Ми сьогодні виконували планування розвідувальної місії. Šodien plānojam izlūkošanas misiju. Šis ir nosacīts eksāmens, ar ko pabeidz gaisa izlūkošanas kursu. Jāpārvietojas uz noteiktu zonu sliktas redzamības apstākļos. Jāveic objekta izlūkošana no gaisa un jāatgriežas vienlaiks saglabājot aprīkojumu. І повернутися так само в зворотньому напрямку, при цьому зберегти техніку. Україна арвін плашак апгост мілітару ізлукошен ар дроніям. То вар апгут арі Харківа, кур яу дивус мэнешус дарбуес Києва базētās Global Drone Academy філіяли. Та тіка дібінати сакоties карам, un tagad nodrošina militāru personu bezmaksas apmācību. Pirmais kurs ilgst 5 dienas, no kurām divas ir veltītas teorētiskajām nodarbībām. Pasniedzēji ir šīs akadēmijas absolventi. Viņi jau vairāk nekā gadu māca izlūkošanu no gaisa ar civilajiem droniem un pastāvīgi dalās pieredzē ar militāru personām. Tie ir simulātori, kas kopē dronu tehniskās iespējas, tie kopē pašas aplikācijas izkārtojumu. Kur ir signāli, kur ir akumulātors, kur mēs to visu uzraugām. Tie ļauj trenēt noteikts vingrinājums pārlidojumos. Nāk policija, nacionālā gvarde, bruņotie spēki pret terorisma aizsardzība. Visi tie, kas veic vai plāno veikt gaisa izlūkošanas misijas. Pat vecāka gadagājuma sievietes nāk mācīties, sakot, gribu iet, bet neņems darbā, vajag būt noderīgai. Tāpēc nolēma apgūt gaisa izlūkošanu, varbūt tad pieņems darbā bruņotajos spēkos. Instruktors norāda, civila personām apmācību iziet ir vieglāk, jo to nevajag saskaņot ar savu komandieri un var paši izvēlēties sev vērtāko laiku. Taču tas, ka kursu kopīgi apgūst gan karavīri, gan civiliedzīvotāji, nozīmē vērtīgu pieredzes apmaiņu. Pasniedzējs pārliecināts, abas puses jau ir daudz mācījušās viena no otras. Paula Koškina, Latvijas televīzija.